Mums ģimenē arī ir uzņēmums, mēs dzīvojam radiatoru un apšārtības, protams, tas tā kā vairāk tikai baudu viņu darba augļus. Jā, kā jūs zināt, tad mans vīrs ir arhitekts Konstantīns Pēkšēns, viens no pašiem strādīgākajiem Rīgā, un viņš ir uzprojektējis apmēram 200 namu. Un jā, kā jūs minēt, viņam pieder arī kompānija, kas nodarbojas ar sildierīču rezniecību, un tādēļ arī mūsu nams ir aprīkots ar dažādām ārkārtīgi modernām lietām, piemēram, centrālais siltums. Tā kā, ja kāds no jums vēlas pasūtīt savai mājai centrālās ārkuršas sistēmas, tad pilnīgi noteikti jūs to varat izdarīt pie mani, kurš, diemžēl, šobrīd nav uz vietas. Bet es arī varu viņu pasūtīt. Jebkurā gadījumā es jūs vēlos iepazīstināt ar mūsu viesiem. Mums šokar ir tāds neliels muzikālais salons, un pie mums viesojas